aizpērt vilni, ja to? Darovā, brātā, milži morie. Valnā, bā, ***nē. Alkoholi toži, ***nē, bojši. I mi prikalujem sa. Kā jums ir reņģerē visēbā? Viskārdībā? Mēs tikai šūrā. Nu labi, pa krabiniekiem nerunā sev. Tie strādā pēl piķu, bet mēs atpūstam. Mēs kur ģirtiši ar iebums. Tas viss pasauļu ār. Kurbēs pīsts, kurbēs? Davai, es uzkuri zaļu, ne? Davai. Tu var pastāvēt, pastāvēt. Ano, es varu labuļ. Izslēdz šito test, gaid. Uzpeldēt. Nu, bet man tam mums baigi šūpo sev. Dobar. Nē, nu var iet savādāk bišķiņ, nu, vai no pakaļ. Jā, viņa stāv gaidu būs ar mentā, reku traukšu, redz? Mēs jau tādu Nē, redz, kur mēs ir, redz? Ir ticēl? Viņa ar Mēs ir grafi kāda pie krāsta jau 10 metri. Tā ir visi pilsētas ar savu gaisā muņģīgu, reku ceļinieku stāv, visi augšā, jā. Mums man draugs, un reču mēs, nu, iesprūt. Galīgi, reku armijas kuģis, un reku ir glābšana, ieres. Un reku tālāk armija vai ēnijas stāv, reči, uzsēdās uz teiktu, novajag otrs atdot. Bet mums reņā izpratīs, ja tu izkārti to. Laķet slaps. Tā mēs neapkritīt, par visi slapšam.